Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Ko īsti tavi mīluļi dara, kad tu neesi mājās? Pareizās atbildes meklējiet grāmatā Vieni paši mājās. Kaķis zvana pa telefonu, ziltiņam pamata akvārī. Ruksis ēd čipšas, suns valkā kedas. Lācis izkāp no gleznas. Lasītājam būs jāpalīdz mājdzīvniekiem dažādos uzdevumos atrast visus priekšmetus. Grāmatiņa Vieni paši mājās palīdzēs trenēt uzmanību un pievērst uzmanību bildēm.